nāciet un raugiet, ko dara Dievs. Varens viņš parādās cilvēka dēliem. Esiet sveicināti 5. svētdienā pēc zvaigznes dienas, dienā, kurā mēs joprojām turpinām svinēt Kristus parādīšanos, atklāšanos un atspīdēšanu šai pasaulē. Mēs priecājamies par Dieva darbiem, mēs svinām Dieva klātbūtni un iesāksim šo dievkalpojumu Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Žēlastība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir
un kas nāk. Mēs, iesākot šo dievkalpojumu, mēs izsūdzēsim Dievam savus pārkāpumus, savas vainas un ik visu to, kas mūs attur no tuvošanās viņam. Vai tās būtu lietas, ko paši esam izdarījuši savā lepnībā, vai tie būtu arī kādi noziegumi un pārkāpumi, kas darīti pret mums? Vienalga, kas stājās ceļā starp mani un Dievu, tas ir jānoliek, tas ir jāatstāj, un tāpēc kopīgi teiksim grēksūdzes vārdus. Visspēcīgais Dievs, sirds žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Visu spēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu, un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus, un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Pielūdziet Dievu jūs visi viņa eņģeļi, lai klausās un priecājas Ciāna un Jūdas meitas Gavilē. Tas kungs ir ķēniņš, lai līksmojas zemē, lai priecājas līdzi jūras salas lielā pulkā. Padebeši un tumsa ir ap viņu, taisnība un tiesa ir viņa troņa balstī. Uguns iet viņa priekšā un sadedzina visapkārt viņa ienaidniekus. Viņa zibeņi apgaismo pasauli, zeme to redz un trīc bailēs. Kalni izkūst kā vasks tā kungā, visu zemju augstā valdniekā priekšā. Debesis sludina viņa taisnību un taisnīgumu, un visas tautas redz viņa godību. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos. Āmen. Gods Dievam augstībā un miers tiem ļaudīm, pie kā Dievam ir labs prāts. Uzklausīsim svēto rakstu vārdus no apustuļa Pāvila vēstules romiešiem 8. Nodaļas. Jo cerībā mēs esam pestīti, bet cerība, kas redzama, vairs nav cerība. Vai tad kāds vēl cer uz to, ko viņš jau redz? Bet ja ceram uz to, ko neredzam, tad ar pacietību to gaidīt gaidām. Tā arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam, jo mēs nezinām, kas un kā mums jālūdz, bet gars pats mūs aizstāv ar bezvārdu nopūtām. Un tas, kas izpēta sirdis, zina, kas garam padomā, tādēļ, ka gars pēc Dieva prāta iestājas par svētajiem. Un mēs zinām, ka tiem, kas Dievu mīl un kas pēc viņa iepriekšējā nodoma ir aicināti, viss nāk par labu. Tos, par kuriem Dievs jau iepriekš ir lēmis, tos viņš arī noteica izveidot līdzīgus sava dēla tēlam, lai viņš būtu pirmdzimtais daudzu brāļu vidū.
un par kuriem viņš jau iepriekš ir noteicis, tos viņš arī aicina. Un kurus aicina, tos arī attaisno, un kurus attaisno, tos arī pagodina. Tas ir tā Kunga vārds. Pateicība Dievam. Apliecināsim savu kristīgo svēto ticību, kopīgi teikdami ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieta zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā. Trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja, Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Tas Kungs, lai ir ar mums visiem, uzklausīsim mūsu Kunga, Jēzus Kristus, evaņģēlija vārdus, kurus pierakstīs svētais Matejs 13. Nodaļā. Viņš tiem stāstīja vēl kādu līdzību. Debesu valstība līdzīga cilvēkam, kas labu sēklu iesēja savā tīrumā. Bet, kad ļaudis gulēja, atnāca viņa ienaidnieks un iesēja nezāles starp kviešiem un aizgāja. Kad izauga labība, bārpās brieda graudi, kļuva redzamas arī nezāles. Nama saimnieka kalpi atnāca pie viņa un teica, Kungs, vai tad tu tīrumu neapsēji ar labu sēklu, no kurienes gan tur nezāles? Viņš tiem atbildēja, tas ir ienaidnieka darbs. Tad kalpi viņam jautāja, vai tu gribi, lai ejam tās izravēt? Viņš tiem atbildēja, nē, ka nezāles ravēdam jūs neizraujat līdz arī kviešus. Ļaujiet abiem augt kopā līdz pļaujai, un pļaujas laikā es teikšu pļāvējiem, savāciet vispirms nezāles un sasieniet tās kūlīšos sadedzināšanai, bet kviešus savāciet manos šķūņos. Tas ir tā Kunga evaņģēlijs. Slava Tev, Kristu, godības Kungs, sējas un pļaujas pavēlniek. Mēs lūdzamies, dari mūs par labajiem kviešiem, un pat tad, ja atpazīstam sevī kaut ko no nezāles, Kungs, Tev pieder vara mainīt kā mūsu sirdis, mūsu prātus un mūsu pašus. Dari to caur savu svēto vārdu. Āmen. Ikvienam Dieva vārda sludinātājam, vai tas būtu priesteris, mācītājs vai evaņģēlists, ir liels prieks runāt par līdzībām, kuras pats Jēzus ir izskaidrojis. Un arī šo skaisto līdzību par kviešiem un nezālēm pats Jēzus dažus pantus vēlāk izskaidro līdz pēdējai niansei. Viņš skaidro, kas ir kvieši, viņš skaidro, kas ir nezāles, viņš skaidro, kas ir tas tīrums un kas ir tas ļaunais kaimiņš, kurš nāk un iesēja nezāles starp kviešiem. Varētu taču darīt tā biežāk, vai ne? Kāpēc gan Jēzus nevarētu mums katru mazāko līdzību izskaidrot un atvieglot darbu sludinātājiem? Man atliek tikai tā puse no pienākumiem. Man vairs nav jāskaidro tas sākotnējais, man tik vien kā jāpievelk to nozīme šodienai. Mācekļi kādā brīdī Jēzum jautā, kāpēc tu runā līdzībās? Un Jēzus atbild, ka viņš lieto līdzības, lai atsijātu tos, kas patiešām meklē dzirdēt Dieva vārdu. No tiem, kas tikai meklē apstiprinājumu savai domāšanai. Kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Tik bieži nāks piedzīvot, ka mēs esam kaut ko klausījušies, bet ja godīgi jāatbild, par ko tad tika runāts, mēs kaut kā nevienmēr spējam dot vienu skaidru un drošu atbildi. Ja mums nereti liekas, ka Jēzus runātās līdzības ir sarežģītas, tad tas ir tikai tāpēc, ka nelīdz galam izprotam situācijas kontekstu. Kad Jēzus lietoja salīdzinājumus, par kuriem lasām evaņģēlijos,
viņa laika cilvēkiem tie bija pašsaprotami simboli. Tas bija kaut kas ļoti loģisks un pieņemams. Līdzības mērķis bija pamācīt klausītāju, un tikai tāds klausītājs, kurš negrib mācīties, nespētu uztvert, ko līdzība cenšas pateikt. Šajā līdzībā minētās nezāles nekur netiek nosauktas sugas vārdā, varbūt tāpēc, ka nav lielas nozīmes pievērst uzmanību nezālēm, bet varbūt arī tāpēc, ka nebija cita vārda kā nezāle. Mūsu bioloģiskā klasifikācijas sistēma ir attīstījusies daudz gadsimtu garumā vēlāk, bet mūsdien teologi šodien gan ir lielākoties viensprātis, ka tā nezāle, ko pļāvēji gribētu izņemt un varētu nejauši sajaukt ar kviešiem, varētu būt aireņu suga, Lolium temulentum jeb reibuma airene. Un kāpēc šāds viedoklis ir tik pārliecinošs, ir tas, ka airenes vizuāli ir ļoti līdzīgas kviešiem. Un kamēr tās aug viena no otras atšķirt, var tikai speciālists. Reibuma airene daudzviet tuvajos austrumos tiek pat saukta par viltus kviesi. Pirmās atšķirības ir novērojams tikai tad, kad parādās vārpu akoti. Kviešu akoti aug taisni uz augšu, un graudus klāja divas plēksnes, kamēr airenes akoti ir vērsti sānis, un graudu noklāja viena plēksne. Bet visbūtiskākās atšķirības parādās tieši graudiem nogatavojoties. Kad kviešu graudi kļūst dzeltenīgi brūngani, bet airenes graudi melni, pēc augļiem tos būs pazīt. Liekas, kā gan divi tik līdzīgi augi varētu tikt pretnostatīti viens otram līdzībā, taču izskats nebūt nav galvenais. Augs savu vērtību iegūst nevis pēc tā, kā izskatās, bet pēc savas funkcionalitātes. Kvieši, piemēram, ir viens no visplašāk izmantotajiem kultūraugiem pasaulē. No kviešiem iegūst miltus, no kā cep maizi, kūkas, izgatavo makaronus, brokastu pārslas un vēl daudz ko citu. Kviešu fermentācijā var iegūt alu, degvīnu, biodegvielu. Galu galā kviešus var izmantot arī lobbarībā, bet no siena izgatavot jumtu segumus. Pasaules vēsturē kviešiem teju ik vienas tautas kultūrā ir bijusi atvēlēta īpaša vieta. Pat senajā Ēģiptē faraonu apglabāja kopā ar kviešu kūlīti. Jūdejas teritorijā, kur rīsus un kukurūzi tik labi nepazina, kvieši bija pārticības un bagātības zīme. Airene turpretim nav sevišķi plaši pielietojama. Lielāko daļu aireņu sugu mūsdienās var lietot kā varbūt maigu lobbarības sienu, ko labprāt ēd visi dzīvnieki, bet cilvēks no airenes nepaēdīs. Taču runājot tieši par reibuma aireni, tā tiek klasificēta kā indīgs augs, kas atņem taipat to lobbarības pielietojamību. Jūdejas teritorijā, ja viens cilvēks gribēja citam ieriept, tad nebija labāk risinājuma, kā sasēt nezāles labā tīrumā. Sevišķi, ja šīs nezāles ir ļoti grūti atšķirt no labajiem augiem. Un Jēzus teiktajā līdzībā šādu nederīgu augu vienkārši sasien kūlīšos un sadedzina. Kā jau līdzībā paredzēts, stāsts šeit nav par lauksaimniecību, bet gan par cilvēkiem pasaulē, par dieva ļaudīm un par velna bērniem. Pats Jēzus šo līdzību skaidro Lūkā, labās sēklas sējējs ir cilvēka dēls un tīrums ir pasauli, un labā sēkla ir valstības dēli, bet nezāles ir ļaunā dēli. Ienaidnieks, kas tās sējas, ir velns, bet pļauja ir laiku piepildījums, un pļāvēji ir eņģeļi. Tāpat kā savāds nezāles un ugunīs atdedzina, būs arī laiku beigās. Cilvēka dēls sūtīs savus eņģeļus, un tie savāks no viņa valstības visas apgrēcības un visus ļauna darītājus, un tos iemetīs ugunīgā kurtuvē. Tur būs vaimanas un zoba griešana. Mēs no šīs līdzības atklājam, ka pasaulē ir labi, un debesu valstībai derīgi cilvēki, un ir arī tādi, kas pienākot laika beigām tiks sadedzināti mūžīgā ugunī. Ak, kaut mēs būtu tie pirmie. Tad pārfrāzējot šo līdzību, Jēzus pastāsta, ka Dievs cilvēkus pasaulē radīja labus, bet tad velns tos sabojāja. Un šobrīd tīrumā aug gan tādi, kas ir pestīti, gan tādi, kas joprojām ir indīgi. Bet laiku beigās labie no sliktajiem tiks nošķirti. Informatīvi,
Bet kādu mācību no tā mēs varam iegūt? No šīs līdzības mēs mācāmies kādu svarīgu atziņu, ka, kad kalpi kungam prasīja, vai nevajag iet izravēt lauku, kurā sasāca nezāles, kungs viņiem atbild nē, ka jūs netīšām ravēdami neizravējat arī labās sēklas. Kungam ir ļoti svarīgas labās sēklas. Nedrīkst pazaudēt nevienu pašu no tām. Un var jau saprast arī kalpus, tāpat kā nezāle traucē graudaugam augt un attīstīties, tā arī ļauni un sautīgi cilvēki ierobežo, apspiež un apgrūtina dieva ļaudis. Kalpi no vienas puses vēlās kaut kviešu dzīve būtu labāka, augšana būtu vieglāka, un vai tad mēs negribētu to pašu? Ja mūsu dzīvē būtu vairāk īstenu kristiešu, jeb kviešu, un mazāk vēlnu kalpu, jeb aireņu, vai tad mums nebūtu daudz vieglāka un priecīgāka dzīve? Bet Jēzus mums atgādina, kad mēs šā gribam spriest, ka mēs neesam pietiekami kompetenti, lai prastu, prasmīgi novērtēt, kurš cilvēks ir kviesis, kurš aireni. Viņš to neļauj pat saviem eņģeļiem. Un to ir nepatīkami dzirdēt, jo bieži mums gribas domāt, ka mēs zinām un saprotam debesu lietas gana labi, lai pieņemtu gudrus un Dievam tīkamus spriedumus. Mēs taču esam auguši, attīstījušies, strādājuši pie savas izaugsmes, lai iegūtu gudrību. Patiešām mums šķiet, ka mēs labi redzam un saprotam, šis cilvēks ir labs un tas ir slikts, šis būs debesīs, bet tas degs ellē, jo mēs taču redzam, kā viņi izskatās. Mēs redzam, kāda ir viņu dzīve, kāds stumbrs, kādas lapas ir uzaugušas. Varbūt pat redzam, ka akoti sāk augt uz sāniem, bet laiks vēl nav beidzies. Jēzus vēl nav atnācis un pļauja vēl nav pienākusi. Tā airene, ko tu jau esi norakstījis, vēl nav nopļauta, sasieta un sadedzināta. Un ko tad, ja tai pēkšņi parādās brūngani graudi nevis melni? Ko tad, ja tā tomēr nav airene, bet gan tāds it kā nevisai izdevies, tomēr Dievam ļoti svarīgs kviesis? Šīs līdzības morāli ir gluži vienkārša netiesā. Nespried par cita cilvēku garīgo stāvokli un viņu lomu Dievu priekšā. Netiesā, jo tu gluži vienkārši nezini visu par šo cilvēku. Mēs cilvēcīgi redzam kādas lietas un pieņemam, ka tas mūs padara kompetentus un zinošus par to, kāds šim cilvēkam ir paredzētais ceļš. Vai varbūt drīzāk mēs skatāmies un šausmināmies, vai, ja tu tā turpināsi, tu ellē nonāksi. Mēs redzam cilvēku vārdus, viņu darbus, mēs pat varbūt kādreiz kaut ko varam izsecināt par viņu domām, viņu ideoloģiju, bet sirdi un garu mēs neredzam. Tādēļ jājautā, kas mums ir devis tādas tiesības izteikt šādu spriedumu? Neviens. Mūsu tiesības un arī pienākums ir pasludināt evaņģēliju. Stāstīt labo vēsti, iet pa pasauli un darīt cilvēkus par Jēzus mācekļiem. Mums ir uzticētas tiesības pamācīt, paskubināt un aicināt cilvēkus, taču mums nekad nav dotas tiesības spriest par viņu galīgajām mājām, debesīs vai ellē. Jā, tas nozīmē arī neizdarīt pārsteidzīgu spriedumu par kādiem, kas mūsuprāt dzīvo svētu dzīvi, kas pa gabalu izskatās pēc kārtīgiem kviešiem. Es pats nereiz vien esmu pievīlies tajā, kur esmu skatījies uz kādiem pasaules labariem sludinātājiem, priecājies par viņu brīnišķīgajām garīgajām dāvanām, līdz vienā brīdī atklājas šausminoši, sapūdēti darbi, kas daudz no tā, ko viņi ir mācījuši un sludinājuši, padara bezjēdzīgu. Mēs ne par vienu nevaram teikt, nu šis cilvēks pilnīgi noteikti būs debesīs. Ja ne viņš, tad kurš tad vispār to spētu, mīļie, mēs redzam tikai darbus. Mēs redzam attieksmi, taču mēs neredzam cilvēka būtību. Mēs nevaram ar savām acīm, pat ar labām brillēm un pat ar mikroskopu, ne? Mēs nevaram ieraudzīt ne cilvēka fizisko, ne viņa garīgo DNS. Skatoties uz augošu stiebru, tu nevari pateikt, vai tas ir kviesis vai aireni. Tikai trenēts speciālists zina atšķirību, un lai kā mums gribētos domāt, ka esam trenēti speciālisti labā un ļaunā izšķiršanā, man par nožēlu jāsaka, ka 99,9% gadījumu mēs tādi neesam.
Ieva un Ādams paradīzes dārzā domāja, ka ēdot no aizliegtā augļa iegūs prasmi izšķirt labo no ļaunā, bet tā vietā viņi ieguva tiesāšanu, cita vainošanu, to, ko mēs ar vienu esam pārmantojuši arī šodien. Tiesāšanas dziļākā problēma ir tā, ka mēs spriežam par kādu cilvēku redzot tikai nelielu daļu no viņa dzīves un viņa attiecībām ar Dievu. Pat ja viņš ir pašpasludināts ateists, kuram ausis ir, bet kurš nedzird, Dievs ar vienu cenšās veidot attiecības ar viņu. Bet mēs to neredzam. Tikai un vienīgi pats Dievs ar vienu ir tas, kurš redz pilnīgi it visu, ik katru cilvēku. Tikai un vienīgi pats Dievs pazīst to manu kaimiņu, manu kolēģi, veikala pārdevēju, manu neticīgo radinieku. Tikai un vienīgi Dievs arī pilnībā pazīst mūsu pašus. Lai cik daudz personības izziņu un rakstura atklāšanas testus mēs būtu veikuši, lai kā būtu mācījušies sadzīvot ar savas dvēseles ēnainajiem reģioniem, ar vienu atrodās, kas jauns, ko mēs par sevi uzzinām. Mēs pārsteidzam paši sevi, bet nekad nevaram pārsteigt Dievu. Jaunās derības lasījumā Romiešu vēstulē un arī šo evaņģēlī vietā mēs saskaramies ar tādu teoloģisku terminu kā predestinācija. Romiešu 8.30 mēs dzirdējām par tiem, kuriem viņš jau iepriekš ir noteicis, tos viņš arī aicina un kurus aicina, tos arī attaisno un kurus attaisno, tos arī pagodina. Šos vārdus nereti ļaudis mēdz interpretēt maldinoši, proti, ka tie, kam ir nolemts tikt izglābtiem, tie būs debesīs, bet tie, kas nav izraudzīti, nu tur neko nevar darīt, viņi tiks pazudināti. Vai citiem vārdiem, kas iesēds kā kviesis, nevar kļūt par nezāli, un kas iesēds kā airene, nevar nokļūt kunga šķūņos. Šāda teoloģija dažiem dod attēlpu un liek teikt, paldies Dievam, ka viņš man ir izraudzījies, tagad, lai ko es darītu, es būšu debesīs. Bet citam uzliek smagu pārliecību, ka viņš nekad, lai kā censtos, lai ko darītu un lai kā meklētu Dievu, debesis neredzēs. Kur šajā teoloģijā paliek mūsu brīvā izvēle? Vēstulē romiešiem nav pareģota nākotne, kas būtu negrozāma, bet šajos vārdos ir atspoguļota Dieva loma ikviena cilvēka nākotnē. Dievs ir tas, kurš ir aicinājis cilvēkus uz ticību un no viņiem vairs nenovērsīsies. Viņš savu darbu pabeigs līdz galam, mēs varam nebaidīties par Dieva daļu. Taču mums ar vien pieder mūsu brīvā izvēle, vai mēs uz šo aicinājumu esam gatavi un griboši atsaukties. Nevis tikai vienreiz teikt labi, bet katru dienu no jauna Dievam teikt jā. Aicinātais var izvēlēties neatsaukties uz Dieva aicinājumu. Un tad nu mēs jautājam, bet kā lai es zinu, vai es esmu tas aicinātais? Un atbilde ir lasāma klasiskajā Jāņa evaņģēlī 3.16, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūtu mūžīgo dzīvību. Lai neviens nepazust, lai visi tiktu izglābti, lai visi tiktu aicināti uz attiecībām ar Dievu caur Jēzu Kristu, un tālāk ticība ir mūsu izvēle. Un tāpēc, mīļai, es aicinu atteikties no tiesāšanas. Arī no sevis tiesāšanas. Mēs ar cerību gribam domāt, ka esam kvieši pasaules tīrumā, bet laiku pa laikam katram no mums uznāk šaubas un bailes, ka varbūt tomēr manī ir vairāk airenis nekā kvieša. Ka varbūt no manis arī nav nekāda jēga un labuma debesu valstībai, varbūt, ka sātans ar to, ko manī jau ir sastrādājis, ar to, ko jau ir iesējis, ir pārmēru mani sabojājis. Un es gribētu teikt, ka mums nav tiesību šādas priest par sevi. Tiesības uz tiesu pieder Dievam. Un mēs varam aizvien izvērtēt savu rīcību un strādāt pie sava rakstura pilnveidošanas, pieaugt kā Jēzus mācekļi, kā viņa līdzinieki, un ziniet, pat tad, ja es patiešām esmu airene, nevis kviesis, mans kungs Jēzus Kristus savā pirmajā brīnumā pārvērta ūdeni vīnā. Viņš vienkāršai H2O molekulai
pievienoja brīnumainā veidā okhidrātus, cukurus, pektīnus, glikānus, tartarskābi, etiķskābi, malskābi, etanolu, glicerīnu, antocianīnus un tanīnus un vēl virkni ķīmisko elementu. Ja viņš var tik radikāli izmainīt vienu dzērienu, tad nomainīt dažus gēnus manā DNS, lai es no indīgas nezāles kļūtu par kviesi, viņam ir tīrais sīkums. Un tāpēc es izvēlos sevi netiesāt, bet ar vien skatīties uz Jēzu. Aicinu Jēzu mani pārmainīt. Viena no spilgtākajām lietām, kas parādās šīs dienas evaņģēlijā, ir Dieva lielā pacietība. Jēzus šīs dienas līdzībā parāda pacietību pret pasauli. Viņš dod nezālēm laiku. Viņš dod ikvienam no mums atgriezties no saviem grēkiem un spert soļus ticībā. Mums ir dota iespēja netiesāt, bet kļūt par auglīgiem kviešiem, tādiem, kas pasludina debesu valstības atnākšanu, nevis notiesāt tos, kas tai vēl nepieder. Lietosim savas pilnvaras, nejauksimies Dieva kompetences lauciņos un priecāsimies, ka viņš ir tik pacietīgs. Lai slava Dievam. Āmen. Sīts dienišķi
Jā, patiesi, mūsu siržu ķēniņi. Dievs, dārgais Tēvs, Svētais Gars un Kungs Kristu, mēs pateicamies Tev, ka visādos veidos Tu esi mūs meklējis, izraudzījis, aicinājis, taisnojis un reiz ievedījis arī godībā. Tu ne brīdi no mums nenovērsies, Tu ne brīdi mūs neatstāji, Tu vienmēr pieskati to, lai mēs būtu drošībā, lai mums pietiktu un lai nekāds ļaunums mums netraucētu. Mīļais Dievs, mēs lūdzamies, ka Tu arī šajā laikā un šajā tik lielas nedrošības un baiļu pilnajā periodā esi mūsu siržu ķēniņš. Valdi pār tām, stiprini tās, uzturi tās, neļauj bailēm valdīt pār mūsu dzīvi, neļauj satraukumam, ienaidam, tiesāšanai, ļauniem vārdiem mājot pie mums. Dievs, mēs lūdzam Tevi, ka Tu caur savu svēto garu vairo arī labos augļus mūsu dzīvē. Vairo mieru, mīlestību, prieku, savaldību, atturību, pazemību, lēnprātību. Visas labās lietas, ko Tu savā vārdā esi mums solījis dot, mēs lūdzamies dari mūs par labiem kviešiem Tavā tīrumā. Pateicamies Tev, Dievs, ka ik katru arī mūsu pārkāpumu un mūsu vainu Tu, Kungs Kristu, esi nomazgājis savās asinīs. Mēs lūdzam Tevi, dodi mums drošību un paļāvību uz Tavu evaņģēliju vārdiem, kas saka, ka neviens no mums nav pazaudēts, ka neviens nav aizmirsts un ka ik viens no mums pieder pie tās pasaules, kuru Tu caur savu vienpiedzimušo dēlu Dievs esi gribējis izglābt. Un mēs esam tikai ticības attālumā no Tavas pestīšanas drošības. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, ka Tu dziedini slimos. Sevišķi šajā laikā dziedini cilvēkus, kurus viskāris Covid infekcijas vilnis. Cilvēkus, kuri sirkst ar elpceļu slimībām. Cilvēkus, kuri joprojām turpina slimot. Un arī dzen mirt no sirds un asins varu slimībām, no ļaundabīgiem audzējiem. Mēs lūdzamies pēc Tavas dziedināšanas. Bet mēs arī pateicamies, Kungs, par katru labo dienu, ko Tu esi mums devis, par katru veselības, spēka un enerģijas dienu. Mēs lūdzamies, dodi mums vēl spēku, enerģiju, izturību tajos brīžos, kad esam vāji. Dziedini mūsu miesu, kad tā nespēj. Uzmundrini mūsu garu, kad tas grib padoties. Atveldzē mūsu dvēseli, kad tā ir noskumusi un sāpju pilna. Mīļais Kungs Dievs, mēs lūdzam Tevi, nāc svētī, sargi un vadi mūs, kā Tavi vārdi mums to ir solījuši. Paldies Tev, Dievs, ka mēs varam ar Tevi sastapties Tavā evaņģēlijā. Paldies Tev, Dievs, ka kaut arī esam tālu viens no otra, caur Taviem vārdiem, caur Tavu svēto garu mēs viens otram esam brālis un māsa Kristu. Māci mūs arī dzīvot kā brāļiem un māsām, nevis kā svešiniekiem. Mēs pateicamies Tev, Dievs, par baznīcu, par vietu, par mājām, kur varam pulcēties, kur Tavs vārds izskan un Tava dziesma skan. Par gan telpu, gan laiku, kas ir baznīca. Paldies Tev par šo pārpasaulīgo veidu, kā Tu mūs savieno. Mēs lūdzamies svētī baznīcu visā pasaulē. Svētī arī mūsu Latvijas evaņģēlisko luterisko baznīcu, tās vadītājus Jāni, bīskapus Hansu Martinu un Eināru, visus mācītājus, prāvestus, evaņģēlistus, diakonus un lektorus,
draudžu vadītājus, draudžu kalpotājus, draudžu locekļus. Un, protams, mēs, kungs, jo sevišķi liekam tavās rokās mūsu Rīgas Lutera draudzi. Stiprini un svētī mūsu mācītājus, Linārdu un viņa ģimeni, mācītāju Justu un viņa ģimeni, draudzes padomi, draudzes valdi, cilvēks, kas tajā kalpo, dažna dažādos kalpotājs gan mūzikas nozarē, gan tehniskajās jomās, cilvēks, kas pašaizliedzīgi un no sirds, kungs, kalpo pie durvju atvēršanas, pie cilvēku sagaidīšanas, viens pie otra, viens otram un visi kopā tev, mīļais Dievs. Lūdzamies, izlēj savas žēlistības lietu pār torņa kalnu, lai tas nāk ar svētībām, ar dažādām garīgām bagātībām, un lai mūs pazītu pēc tā, ka mēs viens otru mīlam. Jēzu, tādi ir bijuši tavi vārdi un tava lūkšana, un mēs lūdzamies tavu palīdzību to mums pašiem piepildīt. Lūdzamies arī par mūsu zemi, par Latviju, lūdzamies par mūsu vadītājiem, prezidentu, ministriem, deputātiem, ierēģiem, arī mūsu laicīgajiem priekšniekiem. Lūdzamies par mūsu pilsētu Rīgu, arī par tās mēru Mārtiņu. Lūdzamies, kungs, ka tu dod mums ilgi un laimīgi dzīvot savā zemē. Kungs, katrs viens mēs tavā priekšā arī īsā klusuma brīdī pienesam tās lūkšanas un aizlūgumus, kas ir nākuši mūsu sirdīs. Un to, kungs, kas ir palicis nepateikts, un arī to, kas ir skaļi izteikts, mēs kopīgi lūdzam tajos vārdos, kurus Jēzus mums ir mācījis, tā teikdami, mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā. Jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai mūs svētī un mūs pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pāri mums un ir mums žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Āmen.